Turbo zērglis ir unikāls Latvijā radīts patentēts koncepts. Otra tāda pasaulē nav. Jūs lidosiet ar ātrumu līdz 100 km stundā. Straujais pātrinājums liks aizrauties elpai. Turbo zērglis ir aizraujošs piedzīvojums. 800 līdz 1000 metru garais lidojums 55 metru augstumā. Tas liks sajusties kā putnam pat vēl ātrāk. Gaujas senleja ir neparasti skaista no šī skatu punkta. Nekas neaizsedz skatus, ne uz upi, ne tiltu, ne turaidas pili. Būs skaisti. Turbo zērglis. Tas ir jaunākās tehnoloģijas. Pātrinājumam ir izmantota elektriska aviācijas turbīna. Turbo zērglis ir drošs. Zērgļa konstrukcija un visas sistēmas ir projektētas ar vismaz 7-kārtīgu drošības rezervi. Zērglis Siguldā tika radīts jau 2016. Gadā. Šo gadu laikā to ir baudījuši jau vairāk nekā 50 tūkstoši cilvēku un nav noticis neviens starpgadījums. Kopš 2024. Gada publikai ir pieejams turbo zērglis, kas pēc būtības ir tehnoloģijas uzlabojums klasiskajam zērglim. Pret drošību mēs attiecamies ļoti nopietni. Tāpēc turbo zērgļa koncepts tika projektēts un testēts 4 gadus, un pirms pirmā klienta mēs veicām vairāk nekā 500 testa lidojumus. Viss šis lielais darbs tika darīts ar vienu vienīgu mērķi – radīt jums neatkārtojamas sajūtas un unikālu pieredzi. Esiet laipni gaidīti Siguldā notestēt pasaulē jaunāko zipline tehnoloģiju. Siguldaadventures.com